Sveicināti! Jau daudzus gadus aizvien aktuālāki paliek stāsti par Latvijas lauku izmiršanu. Veseli ciemati pazūd no kartēm. Lauku iedzīvotāji turpina braukt prom uz pilsētām vai pat uz citām valstīm. Tas nav nekas jauns. Par to ir izdoti daudzi radio, video materiāli un raksti masu saziņas līdzekļos. Bet kāds tad ir iemesls šim drūmajam procesam? Kādēļ tas sākās? Vai tam paredzamas beigas? Un vai tā ir tikai Latvijas problēma? Uz šiem jautājumiem meklēsim atbildes šajā Laika domas raidījumā. Tā nu ir sanācis, ka latviešiem par sevi patīk domāt kā par zemnieku tautu. Tādēļ ar laukiem saistītie jautājumi izvēršās visai emocionāli. Daudziem joprojām ir radi laukos, saikne ar tiem nav pavisam zudusi, un joprojām saglabājas labas atmiņas par uzturēšanos tur. Ko tad visbiežāk min kā izceļošanas iemeslu? Pirmām kārtām visvairāk tiek piesaukts bezdarbs. Tam nevar nepiekrist, jo bezdarbs laukos patiešām ir augstāks nekā pilsētā, un pat tas pats esošais darbs nereti ir sliktāk apmaksāts. Reizēm šo lauku bezdarba parādīšanos saista ar lielo kolektīvo saimniecību slēgšanu Latvijā. Pēkšņi saimniecību lielumi saruka, jaunie saimnieki savā rīcībā ieguva jaunākās tehnoloģijas, kuras aizvien vairāk ļāva nomainīt cilvēka darbu ar mašīnas darbu. Tā tas ir. Lauku darbiem vairs nav nepieciešams tik liels darba roku skaits. Bet vai tas tiešām ir galvenais iemesls? Ja paskatāmies pagātnē, tad redzam, ka cilvēku plūsma no laukiem uz pilsētu novērojama vēl agrāk. Kā lasīju vēstures apskata raidījumā par grāmatu Cilvēki un likteņi senajā Līvzemē, daudzi latvieši pameta laukus jau pirmās Latvijas republikas laikos. Tad, kad Latvija vēl tiešām bija vairāk kā agrāra zeme un darba spēka trūkums laukos bija jūtams, nācās pat ievest viestrādniekus no Polijas un Lietuvas. Patiesībā šī plūsma bija novērojama vēl agrāk, jau vismaz kopš laika, kad mūsu zemē tika atcelta dzimtbūšana. Dzimtbūšana pati par sevi arī nozīmēja, ka cilvēks bija piesaistīts noteiktai zemei un nedrīkstēja to pamest. Tad varbūt vaina ir zemajā darba samaksā. Dažkārt jā, ja strādā zemā kvalificētu darbu, tad alga var būt tikai minimālā vai tūtai. Taču, ja darbs ir saistīts ar tehniku vai kādu citu augsti kvalificētu darbu, algas parasti ir augstākas un bieži pat pārsniedz vienkārša darba atalgojumu pilsētās. Pie tām pats zinu gadījumus, kuros turīgu saimniecību vadītājiem ir grūti pierunāt savus bērnus turpināt darbu jau gatavajā saimniecībā, kuras ienākumi ļauj tās īpašniekam dzīvot virs vidējā dzīves līmeņa valstī. Sanāk ir dziļāki iemesli šai problēmai. Piemēram, daudzi laukus pamet pēc vēlmes izglītoties, pēc vēlmes iegūt augstāku statusu. Nozīmīga ir arī iespēja tikt pie lielākām vērtībām un iegūt plašāku sociālo loku. Un galu galā, vai šī problēma novērojama tikai nepārāk turīgās valstīs? Izrādās nē. Man pašam pirms vairākiem gadiem sanāca piedalīties starptautiskā projektā, kurš bija saistīts ar Baltijas jūras reģiona valstu lauku jauniešu atbalstu. Tur jau pavisam ātri uzzināju, ka lauku pamešana ir tikpat aktuāla arī Skandināvijas valstīs, kuras pašas par sevi ir vienas no bagātākajām valstīm pasaulē. Tieši šīs valstis izceļās ar dāsnu sociālā pabalsta sistēmu. Parasti lauku kopienas tajās saņem ievērojumu atbalstu no valsts puses. Tātad uz jautājumu, vai lauku situācijai Latvijā varētu palīdzēt ieņēmumu līmeņa celšanās, jāatbild, ka ar to vien visdrīzāk nepietiks. Procesu varbūt vienīgi palēninātu. Ja paskatāmies uz lauku reģionu apdzīvotību Eiropā un pasaulē, tad secinām,
ka jau nedaudz pāri pusē visas pasaules iedzīvotāji šobrīd dzīvo pilsētās. Ja urbanizācijas procesi turpināsies tāpat kā līdz šim, tad paredz, ka jau ap 2050. Gadu aptuveni 2/3 pasaules iedzīvotāji dzīvos pilsētās. Latvijā laukos dzīvo vēl gandrīz 1/3 iedzīvotāju. Tātad tas ir zem pasaules vidējā rādītāja šobrīd. Tomēr tas ir nedaudz virs Eiropas vidējā līmeņa. Eiropā laukos vidēji dzīvo 28% iedzīvotāju. Izrādās, ka liela saistība vērojama starp valsts bagātību un tās lauku iedzīvotāju īpatsvaru. Tieši bagātākajās valstīs vērojams lielākais pilsētas iedzīvotāju īpatsvars. Ir gan daži reti izņēmumi, kā piemēram Austrija un Īrija, kurās lauki tomēr ir biezāk apdzīvot nekā Latvijā. Te arī vēlreiz apstiprinās, ka nabadzība nav tieši lauku izmiršanas cēlonis. Tomēr tie ir saistīti. Varētu teikt, ka lielāks skaits pilsētas iedzīvotāju palielina valsts ienākumus. Tas izskaidrojams ar to, ka laukos lielākoties kopējais ienākumu līmenis ir cieši saistīts ar tur apstrādātās zemes apjomu. Bet pilsētā tas tā nav, jo rūpnīcām nav tik liela atkarība no pieejamās zemes. Tikko visa lauksaimniecības zeme lauku reģionā ir apgūta un apstrādāta pēc labākajām metodēm, tā reģiona ienākuma līmenis sāk stagnēt. Protams, ir vēl mežu nozare un vietām arī zivkopība, bet arī tām ir līdzīgs raksturs kā lauksaimniecībai. Tā nu ir sanācis, ka lielāka cilvēka, intelekta un kapitāla koncentrācija automātiski arī noved pie lielākas ekonomiskās attīstības, kas tādējādi arī attīsta šo vietu. Tikmēr laukos šo dažādo attīstībai nepieciešamo speciālistu skaits parasti īpaši nemainās, balstoties tieši uz šo izmantojamās zemes ierobežojuma paradoksu. Šķiet vienīgais veids, kā dabūt cilvēku plūsmu uz lauku reģioniem, būtu pārmainīt pašreizējo stereotipu par lauku nodarbinātības veidiem. Līdz pat pēdējam laikam tas ir bijis sarežģīti, taču nesenā mājasēdes situācija ir parādījusi, ka ir iespējams daudzus modernos darbus veikt no mājām, kur nav tik ļoti atkarīgs, kur tieši darbinieks atrodas. Vienīgais ierobežojums varētu būt interneta pieslēguma pieejamība, bet par laimi mūsu zemē tā nav izplatīta problēma. Tā kā, ja nākotnē attālinātā darba iespējas vēl turpinās palielināties un izskatās, ka tāds varētu notikt, tad lauku reģioniem vēl var būt cerība. Interesanti, ka iepriekš tieši zinātnes attīstība bija tā, ka svilināja cilvēkus prom no laukiem, bet tagad tā var padarīt iespējamu pretējo efektu. Vērts jau laicīgi papētīt dažādus digitālos projektus, kuri šobrīd jau top, un ja vien spēsim tos pareizi izmantot, tie arī varētu sniegt nepieciešamo atbalstu dzīvei laukos. Es pats šī kanāla autors, lai gan esmu dzimis un galvenokārt audzis pilsētā, tomēr pāris savus dzīves gadus esmu pavadījis arī laukos. Pati dzīve tur patika, bet izteikti jutās vismaz 2 mīnusi. Pirmais – cilvēku vienaudžu trūkums tuvākajā apkārtnē, kas nozīmē stipri ierobežotas socializēšanās iespējas, un otrs – dažādu svarīgu pirmās nepieciešamības un izklaides objektu attālums. Ja vien konkrētā lauka teritorija vēl atrodas 10 km rādijusā pilsētu, tad tas nav tik ļoti jūtams, bet ja tālāk, tad tas kļūst jau par diezgan laikietilpīgu un dārgu procesu. Tātad vēl viens faktors, kurš būtu nopietni jāattīsta lauku reģiona atbalstīšanai, ir tieši transporta iespējas. Tām noteikti jākļūst lētākām un pēc iespējas ātrākām. Atšķirībā no potenciālajām attālinātā darba un saziņas iespējām, šai problēmai vēl neredz risinājumu tuvākajā nākotnē, bet tā noteikti ir iespējama. Daži varētu vaicāt, vai vispār ir svarīga lauku apdzīvotības saglabāšana. Ja skatāmies no ekonomiskā viedokļa,
tad labākais pamatojums to eksistencei ir vispārīgās valsts infrastruktūras uzturēšana. Bet vai tiešām no laukiem ir jēga tikai kā no vietas, no kuras iegūstam un izvedam savu pārtiku un citus dabas resursus? Domāju, ka nē. Lauku savrupā un īpatnējā vide spēlē lomu arī cilvēku īpatnību un raksturu veidošanā. Joprojām mūsdienās saglabājas šis iedalījums lauciniekos un pilsētniekos. Lauciniekiem parasti raksturīgs lielāks konservatīvisms, kas atsevišķos gadījumos var būt gan labi, gan slikti. Jebkurā gadījumā tas var palīdzēt uz aktuālām problēmām paskatīties no dažādiem skatu punktiem. Līdz ar to lauku vidē var būt sava loma sabiedrības viedokļu daudzveidības uzturēšanā, kas ir tik svarīgi, pieņemot lēmumus, kuri ietekmē visu nākotni. Robeža starp laukiem un pilsētām dažos gadījumos nozīmē arī robežu starp atšķirīgām etniskajām grupām. Ja viena no šīm vidēm iznīkst, tai līdzi iznīkst arī to apdzīvojošā grupa. Papildus tam jāatceras, ka lauki parasti rada labvēlīgu vidi cilvēku rehabilitācijai. Tas ir īpaši svarīgi mūsdienās, kad stresa situācijas liek par sevi manīt aizvien biežāk. Līdz ar stresu pasliktinās arī citi veselības rādītāji, bet ātrā un burzmas pilnā pilsētas dzīve ir viens no lielākajiem katalizatoriem potenciālajām stresa situācijām. Pat ja cilvēks ikdienā dzīvo pilsētā, viņam ir noderīgi kādu noteiktu laika periodu pavadīt ārpus šīs pilsētas vides. Jau tagad ir novērojamas situācijas, kurās cilvēki, kuri savu dzīvi jau daudz maz iekārtojuši un sākuši audzināt jauno paudzi, izvēlas par labu dzīvei piepilsētā un tuvākajos lauku reģionos. Daudzi piemin, ka dzīve laukos ir ne tikai mierīgāka, bet arī drošāka. Katram ir iespēja iegūt individuālāku pieeju nekā masu sabiedrības vidē, kur gribot negribot jāpielāgojas standartizētākai pieejai. Skaidrs, ka ar varu neviens nav jāspiež, un tāda pieeja situāciju padarītu tikai sliktāku. Galvenais ir mainīt sabiedrības domu par laukiem kā tādiem. Tā ir jāparāda kā vieta, kurā ir iespējams ieviest jaunākās dzīves tehnoloģijas, bet tajā pašā laikā saglabāt unikālo saikni ar dabu. Galvenie līdzekļi, kuri vēl jāsasniedz, ir pastiprināta iespēja strādāt un socializēties ar apkārtējo pasauli. Jādara viss, lai attīstītu transporta iespējas. Ir jāpanāk lauku tēla izmaiņas mūsu kultūras apziņā un plašsaziņas līdzekļos. To varētu rādīt kā vidi, kur iespējams vieglāk attīstīt savas individuālās vajadzības. To varētu uztvert kā iekšējās kolonizācijas uzsākšanu. Uz jaunajām koloniju frontes līnijām vienmēr devās spējīgākie cilvēki, kuri vēlējās savu dzīvi veidot no jauna, veidot to labāku. Jaunā tehnoloģiju attīstība ļaus uzsākt jaunu posmu lauku un pilsētu attiecībās. Agrāk pilsētas cilvēkus vilināja ar savām izglītošanās iespējām, bet pamazām augstākās izglītības iestādes zaudē savu monopolu uz zinību turēšanu. Aizvien biežāk to visu var iegūt attālināti. Manuprāt, mēs esam pavisam tuvu unikālai iespējai izmainīt spēles noteikumus, kuri vadīja iekšzemes migrācijas viļņus pēdējos 200 gadus. Viss būs atkarīgs tikai no tā, vai cilvēkus tiešām interesēs jaunās dzīves iespējas. Vai latvieša paštēls par sevi kā lauku cilvēku būs pietiekami stiprs? Daudzas no mūsdienu sociālajām problēmām agrākajos laikos neeksistēja, vai arī to bija krietni mazāk. Toties tām pretī bija daudz grūtākie dzīves apstākļi un dzīves prastums, kas arī izraisīja cilvēku kustību uz pilsētām. Vai pēc vispārējā labklājības un iekšējās attīstības līmeņa celšanas mēs beidzot varētu atgriezties atpakaļ un tikt galā ar urbānās dzīves radītajām sabiedrības problēmām? Nosvaros domāt, ka jā. Galu galā beigās vairāk vietas paliks arī pašiem pilsētniekiem, kuri nevienmēr ir sajūsmā par kārtējo svešnieku pieplūdumu. Iesaku katram izpētīt vietu, no kuras cēlušies viņa senči.
Šīs vietas apmeklējums var raisīt vēl nebijušas izjūtas un varbūt pat jaunas idejas. Tas arī pagaidām viss. Būšu priecīgi dzirdēt arī tavu viedokli par lauku tēmu šī video komentāru sadaļā. Ja interesē šāda veida tēmas, iesaku abonēt šo kanālu un paskatīties arī citus ierakstus tajā. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!